Mūsdienās dzīve nav iedomājama bez interneta. Tas noder nevien darbam vai mācībām, bet arī atpūtai un saziņai. Tādēļ šonedēļ visā Latvijā norisinās e-prasmju nedēļas pasākumi, kuru laikā ik viens var iegūt un pilnveidot zināšanas informācijas tehnoloģiju jomā. Arī Jēkabpilī iedzīvotāji var apmeklēt vairākus pasākumus. Vienā no tiem, kas notika Jēkabpils tālāk izglītības un informācijas tehnoloģiju centrā, pulcējās vidēja un vecāka gadagājuma cilvēki, lai iegūtu jaunas prasmes interneta lietošanā. Mēs gribam, lai viņi, šie cilvēki, mums uzdot jautājumus, lai mēs varam atbildēt cilvēkiem uz viņu interesējušiem jautājumiem par datoru un internetu lietošanu. Nu, šajā brīdī mums laikam būs vairāk par interneta lietošanu, tad par e-pastu. Jēkabpiliete Valija uz nodarbību atnākusi, lai rastu atbildes uz jautājumiem, kas radušies strādājot ar internetu ikdienā. Principā es datoru lietoju katru dienu, bet ilgāku laiku neesmu lietojusi saņemta vēstuli, kas man atsūtīta. Teiksim, ir kaut kāds grafiks. Man viņš ir jāaizpilda un jāaizsūta atpakaļ. It kā visu aizpildīju un neprotu aizsūtīt. Ar šādām un līdzīgām problēmām sastopas daudzi pensionāri, kuri internetu lieto ikdienā, bet citi vecāka gadagājuma cilvēki to izmanto rēti, tādēļ zināšanās ir lieli robi. Kādas jaunas zināšanas, jo mēs lietojam ļoti minimāli to pašai pastu saraksti. Nu, un daudz, kas ir jauns, ko mēs nezinām, neprotam. Iemācīties kaut ko jaunu. Apmeklētāju interese par interneta lietošanu bija tik liela, ka visus jautājumus vienas stundas nodarbībā nemaz nepaspēja izskatīt. Dalībnieki uzzināja, kā lietot e-pastu, kā pievienot pielikumus un kā nosūtīt vēstuli pašam sev. Savukārt jaunu e-pastu izveidoja tie dalībnieki, kuriem tāda vēl nebija. Nodarbību dalībnieki atzina, ka šādas konsultācijas par interneta lietošanu būtu nepieciešams organizēt biežāk, lai arī vecāka gadagājuma cilvēki varētu brīvi izmantot jauno informācijas tehnoloģiju piedāvātās iespējas. E-prasmju nedēļas pasākumi Jēkabpils tālāk izglītības un informācijas tehnoloģiju centrā notiks arī 29. Marta pēcpusdienā, kad apmeklētāji varēs uzzināt visu par ECDL certifikātiem un izpildīt testu par interneta prasmēm. Sandra Paigaļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.